Re! Viss ēters ir te! Pieaugot Ukrainas bēgļu transporta līdzekļu skaitam mūsu valstī, aktuāls ir jautājums gan par šo transporta līdzekļu reģistrāciju CSDD, gan apdrošināšanas gadījumu atlīdzības risināšanu, gan arī par ceļu satiksmes pārkāpumu fiksēšanu. Valsts policija norāda, ka jebkurš ceļu satiksmes noteikumu pārkāpums Latvijā attiecas uz ikvienu, arī ārvalstu ieceļotājiem. Tomēr process šajā gadījumā ir sarežģītāks. Šobrīd neviena valsts iestāde nespēja pateikt, cik tieši Ukrainas iedzīvotāji iebraukuši Latvijā ar savu transporta līdzekli. Taču likums, 3 mēnešu laikā transporta līdzeklis jāreģistrē, ir spēkā arī Ukrainas bēgļu mašīnām. Ne, uz doto brīdi nav nekādi reģistrācijas vai pārreģistrācijas gadījumi CSDD vēl nav notikuši. Pēc šiem 3 mēnešiem ir jāiet ierastie ceļi, kā jebkuram cilvēkam, kurš vēlas reģistrēt transporta līdzeklī Latvijā. Piemēram, Ukrainā ir cita automašīnu uzskaita sistēma kā Latvijā. Tādas kā mūsu valstī regulāras tehniskās apskates nav. Tās esot tikai kravas automašīnām un autobusiem. Iebraucot Latvijā, daļa autovadītāju no Ukrainas ir neziņā par turpmāko rīcību, tomēr ir gatavi pielāgoties prasībām. Neko mēs nezinām. Mēs atbraucām, kā es saprotu, Eiropas Savienības teritorijā ar Ukraiņu numuriem ir tie 3 mēneši, jeb 90 dienas. Ja tu atrodies citā valstī, tev ir pienākums saprast vietējos likumus un to, ka te arī ir soda sankcijas. Mēs braucām 2 dienas cauri Polijai. Ceļš labs, te gan ar jūsu stāvvietām grūtāk saprast, jo savādāki noteikumi, bet citādi viss labi. Man apdrošināšanu iedeva uz mēnesi, uz Polijas robežas par tālāko būs jānoskaidro. Kamēr transporta līdzeklis nav piereģistrēts Latvijā, apdrošināšanas gadījumiem Ukrainas civiliedzīvotājiem jābūt tā saucamajai zaļajai kartei, kuras darbības principu var pielīdzināt okta polisei. Karš un tam līdzīgi, ja, bet tai pašā laikā mēs esam saņēmuši informāciju no Ukrainas zaļās kartes biroja, ja, ka viņi pat vēl tagad ir spējīgi strādāt, ja, arī apdrošinātāji ir spējīgi strādāt vismaz daļu no viņiem. Un tad, ja klients sazinās viņiem pat attālināt, viņi ir spējīgi izsniegt zaļo kartu. Valsts policija atzīmē, ka likumi Latvijā attiecas uz visiem, arī ārvalstniekiem, taču šeit process ir sarežģītāks. Gadījumā, ja ārvalsts pilsonis iekļūst ceļu satiksmes negadījumā, tad šeit pastāv iespēja sastādīt saskaņoto paziņojumu ar dalībniekiem, ja visi apstākļi pieļauj. Ja šie apstākļi nepieļauj, tad, protams, negadījumu reģistrē valsts policija. Ceļu satiksmes negadījuma vai pārkāpuma vietā policija vainīgajiem autovadītājiem, tajā skaitā arī ārvalstniekam, lēmumu paziņo uzreiz vai nosūta to uz e-pastu. Šobrīd šī situācija ir tik tālu atrisināta, ka viņam tiešām šī informācija ir pieejama tūlīt un uzreiz pēc paša notikuma. Un faktiski arī, ja tiek piemērots naudas sots, tad attiecībā uz ārvalstu vadītājiem ir noteikta kārtība, ka šiem te vadītājiem naudas sots ir jāsamaksā pārkāpuma vietā. Pretējā gadījumā vadītājiem tiek aizturēta vadītāja apliecība līdz naudas soda apmaksai. Reģistrēt auto Latvijā varēs tad, kad visi piemērotie sodi būs nomaksāti. Visi ceļu satiksmes pārkāpumi uzkrājas valsts policijas datubāzē un tiekot monitorēti. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.